Gadījumā, kad mēs gribam izpildīt kādu vienkāršāku aprēķinu ar mūsu laukiem, mēs varam veidot calculated item. Skaties, mūsu gadījumā mums ir prece un mums ir ieņēmumi. Tas ir kaut kas, kas nāk no mūsu tabulas. Tagad man ir jāpēķina PVN vērtība no šīs summas. Tad pēc būtības šo skaitli ir jāsareizina ar 0,21. Es to varu izdarīt iekšā tabulā, šeit uztaisīt jaunu stabiņu. Tādu viņu ielādēt. Bet es šo stabiņu, ko mēs saucam šeit par lauku, varu arī izreikināt. Mēs aizējam uz Analyze, Field Item Sets, Calculated Field. Un šeit mēs pasakām, ka tas ir PVN, un uzrakstam formulu, kādu mēs gribam šeit redzēt. Un tie būtu ieņēmumi reiz 0,21. Un šo es varu šeit uzrakstīt, jo man ir izmantots viens lauks, un šeit ir koeficients, ko es reizinu ar katru no šīm vērtībām. Nākamais, ko es vēl varu šeit izdarīt, jo es zinu, ka rezultāts šai izteiksmei būs skaitlis ar 4 zīmēm aiz komata, kas nav labi, es varu priekšā pielikt round funkciju. Šādi. Diemžēl šeit vajag visu rakstīt manuāli, šeit nav ne špikerē, ne palīdzības, nekā. Tad man ir round, semikols, 2, iekava ciet. Un tādā veidā es vienkārši nopaļoju arī šo izteiksmi, lai man tur būtu viss skaisti. Nospiežam OK, un mums ir gatavas PVN summa. Tālāk turpat es uztaisu arī summu ar PVN. Un tie ir ieņēmumi plus PVN. Nospiežam OK, un ir gatavs. Nu, un pēdējais, kas šeit varētu vēl būt izdarīts, ir tas, ka šis sum of PVN un sum of summa ir vienkārši kaut kāda briesmīga lietas. Un, ja mēs mēģināsim tikt vaļā no tām un vienkārši uzrakstīt ieņēmumi, mums uzmetīsies kļūda, jo nedrīkst būt šeit tāds pats nosaukums, kāds ir laukam. Tad mans risinājums šeit ir aiz ieņēmumu ielikt vienkārši speisu, šādi, un tad man sanāk it kā ieņēmumi, bet tas nav tas pats, kas kolonas nosaukums. Šādi.